Čau visiem! Čau, draugi! Pie mums šodien ir Stonex X150 virzemes lāzera skaneris. Mēs nedaudz pastāstīsim par viņu, kas ir viņam komplektācijā, kā arī mēs iztestējām viņu arī pie mums ofisā. Jā, mēs esam izmēģinājuši viņu uzreiz no kastes, esam izņēmuši ārā un pieslēdzam, īstenībā tā pieslēgšana nav nemaz tik traka, jā, saslēdz vienkārši barošanas viņu avotu. Barošanas avots ir, viņam nāk akumulātori, lūk, varbūt tie, kas ir lidojis ar DJI Matrica 600, jau zin un atpazīst tos akumulātorus, ja jums ir, tad jūs varat droši izmantot savas skenējumus, jā, tā ka viņi nāk komplektā ar diviem akumulātoriem. Jā, lūk, šitā kaste ir gan uzlādēšanas ar barošanas vadu, gan arī kā padot strāvu. Strāvu skenerim. Skenerim. Jā, saslēdzas kopā ar vadu. Jā, bez viņa viņa nestrādā, jā. Katrai baterijai darbības laiks ir 4 stundas. Jā, 4 stundas baterijas, tā kā jūs varat... Divas nāk komplektā. Jā, 2-8 stundas var mierīgi strādāt, darboties un, ja ir nepieciešams, var paralēli jau uzlādēt. Jā, tā kā ar tiem diviem pašiem akumulātoriem, ja jums ir līdzi uzlādēs, tā kā barošanas vads, tad jūs droši varat lādēt viņus tur 40 minūšu laikā, viņi uzlādēs pilni. Bet, kā es jau biju minējis, ja jums ir Matrica 600, 6 akumulātori tur komplektā, var skanēt tur nedēļu veseli. Pietiks noteikti. Pietiks noteikti, jā. Nu, jūs redzat viņu mums uz galda. Kas tur ir interesants, varbūt skenēšanas ātrums viņam ir, ja es nemaldos, bija 360 tūkstoši punktu sekundē. Viņš skenē... Ātrākais skenējums ir 45 sekundes, tā kā notiek ļoti ātri. Jā, tas ir ļoti ātri. Mēs arī pamēģināsim tagad viņu ir saslēgt un arī ieslēgt. Komplektā vēl nāk, lūk, kamera. 360 kamera. Īstenībā jūs varat izmantot arī... Jā, jūs varat izmantot arī citam nolūkam, ne tikai priekš skenerā, jā. Jūs droši vien esat redzējuši arī sociālos tīklos, kā viņu cilvēks skraida. Skraida, jā. Ar muti iebāzina skrien. Komplektā vēl, protams, nāk? Vadi. Tātad pastīsimies, kas mums jā, tad kādi vadi mums ir. Jā, iekšā ir vadi. Jā. Tā, šis mums būs barošanas. Barošanas. Barošanas vads, jā. Jā. Es pārēju no baterijas uz skenera. Jā, es viņu droši vien tagad arī pieslēgšu te. Pamazām Edijs var stāstīt tālāk, kas viņam tur ir. Tātad, lūk, šeit ir tāds diezgan garš vads, kas būtu saslēgšanai caur internetu kabeli, datu izvadēju. Jā, datu izvadēju. Un skenera noteikti update. Nu, viņi var update gan arī attālināt, ja jūs pieslēgšanas viņus ar aplikāciju un tādā veidā darboties. Jā, bet pieslēgšana viņam notiek, ja jums, ja jūs negribat izmantot viņu SD karti, kas, protams, ir šeit, jā. Lūk, šeit ir portspriekš SD kartītes, maziņās mini SD karti. 128 gigabaiti, jā, 128 gigabaiti, tagad megabaitos nekas nav. Jā, viņu var pārslēgt gan uz atmiņu, lai viņš skenē uzreiz un datus jums sūta, vai, ja jums ir nepieciešams vai nav SD kartes līdz aizmirstās, tad jūs varat pēc tam izmantot lūkšo vadu, jāpieslēdz vienu galu internetu kabeli vietā. Instrukcijā viss ir aprakstīts ļoti vienkārši, kā viņi var saslēgties un tad tālāk skenerā un tad iegūt tos datus. Tad, jā, vēl kabelis kamerai. Jā, tas ir uzlādīšanas arī un tālāk. Skeneris, protams, ir iespēja saslēgt ar to kameru, viņam ir ar glūdu savienojumu. Jā, varbūt uzskrūvē parādīt. Jā, uzskrūvē virsū. Šādi te vienkārši liekās, divām skrūvēm pievalkās. Ļoti vienkārši, jā. Viņa savienojas ne ar kādu vadu, bet savienojas ar savu portu, tā kā atvērtais ports un programmatūra uzreiz automātiski saprot, ka tur ir kamera un tad veids, kā jūs redzat, 360 grādu attālu uzņemšanu, lai pēc tam turpmāk varētu nokrāsot punktu mākoni. Nāk klāt arī programmatūra aplikācija, X150, jā, es šobrīd ieslēgšu. Jā, saslēgsimies kopā. Skeneri, lūk, ļoti vienkārši. Akumulātors ir ieslēgts šobrīd, tālāk man jānospiež te poga. Jā, video jūs arī redzēsiet, kā tas notiek.
un skeneris tagad slēdzās iekšā. Mēs noskanēsim ātro 45 sekundīgo, lai te parādītu jums, kā tas cik ātri izskatās. Tā, es tagad slēgšos kopā, savienošos ar skeneri. Skenerim jābūt ieslēgtam un labāk viņu ieslēgt no sākuma, lai pēc tam nav brīnumi nekāda. Saslēgšana notiek caur Wi-Fi, jūs viņu atrodat Wi-Fi tīklā, kad viņš ieslēdzās, tad ir savienojies. Tagad ejam aplikācijā. Un tad ejam aplikācijā un notiek savienojums. Viņam ir IP adrese sava, protams, un tad ar to IP adresi ierakstot jums ir. Esmu savienojies ar skeneri. Tagad es iešu iestatījumus, izvēlēšos ātro skanējumu 45 sekundes. Jā, mēs paņemsim noskanēsim 45 sekundes laikā. Lūk, viņš man piedāvājas arī varu tikai 180 grādi, ja nepieciešams, bet mēs šeit izvēlēsimies 360. Jā, ņemam pa visu. Jā, spiežam apply. Tātad iestatījumi ir iestatīti. Varēja arī īstenībā pastīties ar līmeni, viņam iekšā jā. Ir līmeni rādes. Jā, šeit plusiņu uzspiežot. Un tad mēs skatāmies, ka mūsu galds ir pēc līmenī, ka mērniekam pienākās. Jā. Tā, jā. Tagad jāizveido mums skanējums, jā, tā, nosaukums. Var ievadīt, ko sirds vēlas. Var arī simts. Es gribu, lai tu simts ievadīt. Simts, jā? Jā. Nu, labi, simts. Simts patīk, ja mums bija skanējumi jau viens jau šodien. Tā. Un tad jāspiež aiziet starts. Spied. Skenēšana, protams, kad jūs skenējat, jums labāk arī būt tajā vietā, kur nav skeneris, jā, lai jūs neparādāt, jūs skenējus. Vai vienkārši stāvēt un nekustēties? Kā jūs dzirdat, arī skeneris ļoti klusi skenē, jā, viņu praktiski nevar dzirdēt. Un... Redzu, ka esam noskanēti. Jā. Tā kā uzreiz jau redzēt skanējumu. Viņš parāda uzreiz aplikācijā mūsu 360 skanējumu, tā kā jūs redzat, kas mums ir notiek apkārt. Tātad arī parāda, cik procenti ir noskanāts, kā arī cik daudz ir aizņemta atmiņā. Jā. Cik patērēja atmiņā. Jā, skanējums. Jā. Skanējums arī, un cik ir mākas atlikums, nu, jā. Kas ir. Un cik ir ilgums un reālais laiks, cik viņš skanēja? 45 sekundes. 45 sekundes, precīzi tā, kā ir rakstīts instrukcijā. Skaneris, protams, der iekšdarbiem, ārdarbiem, arī topogrāfiskai, varbūt kaut kādam tur vertikāliem būvēm un pārējām lietām. Apvienot viņu, pieņemsim, ar GNSS iekārtu, tas nav iespējams, jā, viņam nav tādas opcijas, bet nevis skeneri šobrīd izmanto arī GNSS precīzi uzmērīšanu, jā, mēs zinām, ka ar skeneriem ir tā, ka viņš skenē ar koeficientu 1, jā, ja mums ir jātransformē mūsu koordinātu sistēmā, tad jāpiltu atkal attiecīgs mērā koeficients, bet to labāk darīt, tad, kad jūsu punktu mākonis jau ir pilnībā tā kā sagatavots un jūs viņu jau tā kā nododat klientam tālāk. Un kā viņu var nopozicionēt, protams, markas, sfēriskās, tā kā bumbas, jā, tādas, konus veidām un tā tālāk, bet ar programmatūru Stonex Reconstructor, jā, kuru iespējami papildus iegādāties, var arī atrast apvidu elementus un nokoordinēt un tad piešķirt viņai koordinātus, nu jūsu skanējums uzreiz būs vietā, jā, bet neizmirstam par mērā koeficientu. Skanēt var līdz 150 metriem. Jā. Un tuvākais ir 20 cm. Jā, 20 cm, ļoti tuvu. Īstenībā jūs varat arī viņu kājām gaisā, ja jums ir nepieciešams noskanēt kādu aku, jā, uztaisīt dokumentāciju vai precīzi uzmērīšanu, jūs netiekat ar jūsu ierastējiem tur latām. Jā, jo horizontālais ir 360 jā. Un vertikālais ir 280. Tā kā viņš diezgan labi noskanēs, viņu pat nav jāliec iekšā līdz galam tajā akā, jā, jums pietiek virs vāka bišķiņ, jā, tur iegremdēt viņu, un tad jūs iegūsiet, pieņemsim, savas akas to zīmēm un caurtikas un arī visu pārējo informāciju. Plus vēl, protams, kamera, bet nu, tur jāskatās, kā būs tajā akā ar apgaismojumu. Jā, precizitāte centimetrs. Precizitāte, jā, tehniskā precizitāte viņam ir līdz centimetram. Mēs, protams, vēlamies to pārbaudīt, jā, varbūt nākošos video mums būs tāda iespēja apvidū, arī apvidū, jā, pastaigāt ar viņu. Bet skeneris ir pieejams, ātrs, kā lai saka, viegls. Jā, viegls, 4 kg.
nāk līdz vēl, protams, karbona smukas kājas, jā, tas vieglas kājas viņam nāk līdz, kuru viegli pārvietoties, arī viņas tur ir teleskopiskās, viņus var salikt, maisiņā ielikt un iet un staigāt. Nu, pēc izpildījuma jūs redzat, viņš, man liekas, tirgu šobrīd ir savā segmentā, savā sektorā pieejamākais un arī visi parametri atbilst mūsdienu mērniecības prasībām. Protams, jūs nevarat no viņu prasīt milimetru precizitāti, tomēr šeit ir cits skeneris, jā, nav spoguļa kamera, bet ir lāzeris. Jā. Bet atkal, programma nodrošinājuma jūs varat sasniegt diezgan labus rezultātus. Sekojot mums līdz sociālajos tīklos, protams, jā, Instagram, Facebook, kur vēl mēs esam. Nu, ja kāds TikTok, kā tad TikTok. TikTok arī mēs esam tik pa laikam parādījums YouTube. Sekojam līdz, mēs arī parādīsim, kā viņš ir apvidū, kā viņš meža teritorijā, kā mēs varam viņu nokoordinēt. Mēs vairāk un vairāk rādīsim par šo skeneri, jo tas varētu būt arī ļoti labs darbarīgs mērniecībā. Nu, pieņemsim, ja jūs negribat lidot ar bezplotu gaisa kuģi, tā kā lūdzu jums ir iekārta, kuru var, protams. Jā, noteikti vietās, kur tiešām nedrīkst lidot ar bezplotu gaisa kuģi, tad iespēja izmantot šo. Tā kā sekot mums līdz, like, share, subscribe, komentu. Dalies ar draugi Dalies un obligāti komentēt. Komentējiet mūsu video obligāti, jā, neaizmirst arī par to. Jā. Mēs gribam, lai ir vairāk komentāri, lai mēs redzam reāli, kā viss notiek. Jā. Vai jums patīk mūsu video, vai tomēr patīk. Jā. Tā kā tas. Labi, paldies par jūsu uzmanību. Paldies. Atā. Atā.